Nu, es līdz pēdējiem cerēju, ka tas nekādā veidā nešķistīsies ar dejošanu. Es biju tiešām pārliecināts, ka tas būs iluzionists, un mēs mācīsimies kaut kādus jokus, vai kaut kādā, jo tiešām izspies pēc iluzionista cēpumas lietas, vai smagās. Ierodzi dejotās ziepes ir afalots, šitas tehātējais pasākums, kādzot tiek taisīt desnīši pa kaut kādiem klauniem. Es gribu iepazīstināt ar deju horeogrāfu Gunti. Un tas pārsteigums, par kuru mēs apakšā runājām, ir tas, un kam tas būs? Tas būs jūsu sievam. Mier! Jūs nedēļas laikā centīsieties iemācīt ies deju, kuru Guntis jums mēģinās arī iemācīt. Ar to ir atvieto. Paldies, Aidi! Man liekas, ka Ulis vispār nekad nav dejojis. Nu, man tā likās, jo, kad Jākub pateica, ka būs dejošana, un tad viņam tā sajas izteiksme bija tāda, wow! Balles dejas kā tādas tiek pielīdzinātas sprinta skrējai sporta veidam. Pēc enerģijas, ko viņi pērē. Tu varētu būt, ka šis pārbaudījums, pārsteidzošais pārbaudījums būs 2-1. Būs kārtīgs treniņš, fizisks treniņš, un gala rezultāts. Es ļoti ceru, ka iepriecinās tās mīļās dāmas, kurām šo pārsteigumu jūs veidosiet. Jāni, ko es neiešu?